Finanšu ministrijas rosināties stingrākie noteikumi amatpersonām, kas paredz gan atskaitīšanos par kopdzīves partneriem, gan uzkrātās skaidrās naudas apjomu ierobežošanu, savu likumdošanas ceļu iet lēni. Šodien likumprojekts beidzot nonāca uz ministru galda valdības komitejā, taču lēmums atkal tika atlikts pašvaldību organizāciju iebildumu dēļ, stāst Lienbergs Sarmole. Grozījumi interešu konflikta novēršanas likumā saistībā ar kopdzīves norādīšanu amatpersonu deklarācijā un skaidras naudas uzkrāšanu tika ierosināti jau pērnā gada vasaras beigās. Ar šīm izmaiņām cerēja mazināt korupcijas riskus, tomēr pašvaldību savienība un Lielo pilsētu asociācija uzskata, ka likumprojektu piedāvātajā redakcijā atbalstīta nevar, kaut vai tādēļ, ka šobrīd nav skaidrs, kas tad īsti ir likuma kontekstā kopdzīves partneris. Pareizāk būtu droši vien sākt no kopējā regulējuma, ja, ka mēs runājam, kas ir tās personas, pavisam citā normatīva aktā, un tad mēs tālāk jau attiecīgi citos likumos paredzam atbildību, ja par konkrētu un nepārprotam normu neievērošanu. Tieši tāpat pašvaldības negrib stingrākus ierobežojumus skaidras naudas uzkrājumiem, jo tad esot jāvērtē, vai tie nepārkāpjas satversmē noteiktās tiesības uz īpašumu un civilu likumu, kas paredz personai tiesības brīvi rīkoties ar īpašumu. Tomēr korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas stingri iestājas par regulējumu nepieciešamību. Tādēļ diskusiju gaitā birojas piekritis nedaudz piekāpties, kopdzīves partneri ļaut norādīt amatpersonu deklarācijas nepubliskojamā daļā. Protams, kā sabiedrībai būtu daudz labāk šīs ziņas saņemt publiskajā daļā, bet kā es teicu, ja uz spēles bija jautājums par to, vai vispār šis likumprojekts aizvirzīsies, vai viņš neaizvirzīsies, tad mēs bijām gatavi piekāpties. Finanšu ministre atzīst, ka šo ziņu ierakstīšana nepubliskajā daļā ļaus arī pasargāt cilvēku privātumu, kas ir jutīgs jautājums arī tādēļ, ka tas attieksies uz viendzimuma partneriem. Sākotnēji piedāvātajā redakcijā tika piedāvāts norādīt tikai laulībām pielīdzināmās attiecības, kas saskaņā ar satversmi attiektos tikai uz pretējo dzimumu. Taču vēlāk ministrija šo loku tomēr nolēma paplašināt. Te varbūt arī ļoti tuvs draugs vai kāda cita uzticama persona, kurš nav pielīdzināms laulātai vai varbūt tavam, es nezinu, intīmam partnerim, bet kur ir svarīgi norādīt, lai valsts institūcijām, kontrolējušām institūcijām būtu iespēja pārliecināties, ka tu neizmanto šīs ļoti labās ciešās attiecības ar cilvēku, ar kur tu dali saimniecību, lai nu, legalizētu nelegāli iegūtas līdzekļus. Vēlreiz valdība pie šī jautājuma atgriezīšoties nākamnedēļ. Finanšu ministrija saka, ka pašvaldību organizāciju iebildēm gatavošot pamatotākas atbildes, taču būtiski grozījumi likumprojekta redakcijās diez vai tikšot veikti. Liena Barisa, Sarma Laigarskovļevskis, Latvijas televīzija.